Bet Trojanskis saka, es ar bažām domāju, kad būs nākošā pandēmija. Vislielākā bio piedeva Latvijai ir pats Krišjāns Kariņš. Un viņi tagad ir tā nobijušies, attapušies, ka naudas ir tik maz, ka vēl nekad nav bijis. Un tāpēc viņi nevar samazināt PVN degvielai, viņi nevar samazināt akcijas, viņi nevar samazināt PVN gāzei, pārtikai nekam. Bet viss ir kārtībā. Vili, nu ir atnācis 1. aprīlis. Vai tu jau esi paspējis izbaudīt brīvību bez maskām un sertifikātiem? Jā. Jā, atcerās vispirms vakardien, 31. marts. Es biju iebraucis savā te bodītē, maz bodīt mums te pagastā. 1-2 pircēji maksimums ieiet. Es tur krāmējos kaut kur jau tādā brīvības izjūtā, jo 1. aprīlī maskas beidzās. Noņēmu masku, un man pārdevējs saka, Krištapāna kungs, uzliekiet masku, mums te nu pat nosodīja pa 500 eiro. Un es uzreiz tā augstu dušu dabūju. Nu labi, tas bija vakar. Šodien dažādas jūtas ir. Tāda nospiedoša sajūta, kāpēc? Brauc pa brīvības ielu no rīta. Skatos blakus automobīles, vīrs un sieva brauc. Abiem maskas. Nu labi. Mašīnā. Mašīnā. Brauc pa brīvības ielu tālāk, skatos. Nu no 10 cilvēkiem, kā minimums viens, mīnus 2 grādos, svaigā gaisā, iet pa ielu maskā. Nu labi, es vienmēr esmu bijis pa brīvprātību. Kas grib, lai staigā maskā, kas grib, lai nē. Aizbrauc uz spici, man tur vajadzēja spitnēt, uz ko nopirkt kafiju. Iebrauc spicē, nu, daudz bija cilvēku maskās, daudz. Un atkal es neko nesaku, nu, ja viņi grib, lai staigā maskās. Bet te, manuprāt, viena daļa, man liekas, visu mūžu staigās maskās. Bet okei, galvenais, lai tiem, kas negrib, ļauj nevilkt viņus. Bet te, manuprāt, mēs esam savu beidzot izcīnījuši. Bet te, manuprāt, ir vairāk tāds, kāds sazās jautājums. Tu esi vienkārši pieredzis un tu ieeji veikalā un tu vienkārši roka tādā jau instinktīvi pēc tās maskas. Ja man līdzīgi šodien bija tā, ka jau biju gājis ēst, tu jau durvīs es tā attapos, kā, taču vairāk nevajag, bet es jau gāju klāt, man jau tā kā jau tā roka pēc tās maskas jau stiepās. Nē, nu labi, nu, iedomājies, kādu mēs brīvību esam izcīnījuši. Viņa ir pat daudz lielāka nekā barikādes 91. Gadā. Varam uz veikalu aiziet bez maskas, bet no otras puses skolotāji nepotēti strādāt nevar arī 1. aprīlī. Dakteri nevar strādāt arī 1. aprīlī, cietumsargi nevar strādāt arī 1. aprīlī, sociālie, tur visi tie sociālie darbinieki nevar strādāt nepotēti. Viņi nekāda brīvība vēl nav izcīnījuši. Viņiem vēl cīņa priekšā. Jo Pauļutam un Jukņēvičai noliktavā deg potes 1,7 miljoni. Termiņi tuvojās, derīguma termiņi. Nu ko, vēl pēdējās mēģina izšpricēt. Cerēsim, ka mēs vairāk pie tā neatgriezīsimies. Cerēsim. Vai tu uzskati, ka mēs varam šodien vispār uzskatīt, ka mēs šo tēmu esam slēguši? Es labprāt viņu slēgtu, bet ir tādi ģēnīji kā Trojanskis. Paldies Dievam, ir pieklusis Dumpis, Zavacka. Tur Perevoščikovs, viņas kaut kā vairs nedzird. Bet Trojanskis saka, es ar bažām domāju, kad būs nākošā pandēmija. Šitie te jau ir ieprogrammēti uz lielo biznesu. Uz Pfizer biznesu, modernas biznesu. Bet nekas. Agri vai vēl, viss nostāsies savās vietās. Vilis, te dienās biju vienu video uztaisījis savu līdzdalību, kur mūsu premjerministrs Kariņš televīzijas studijā pacēla tēmatu. Es pat nezināju, ka tas šobrīd tūlīt būs, ka jau no šodienas ir kaut kādas tur Eiropas direktīvas, kas uzspiež kaut kādas tur biopiedeva. Un tas, nu, gala rezultātā tas sadārzinās cenu vēl uz 10-15 centiem. Tas ir pie tām cenām, kas tagad kosmosā, kas ir tagad. Nu, man
pats galvenais, ko es gribu pajautāt, viņi ko tur galīgi ir kukū? Zini, Robert, vislielākā bio piedeva Latvijai ir pats Krišjāns Kariņš. Bet, ja tā paskatās uz to tavu postu, kur noskatījās 250 tūkstoši cilvēki, godīgi sakot, nākošreiz es tevi intervēšu, nevis tu mani, jo tu jau viss tagad... Nu, kas man visvairāk tur pārsteidz, un kas zināmā mērā mani personīgi tā visvairāk uzspridzināja, tas ir tas, ka tas vieglums un tas pozitīvisms, kas visā tā sižeta garumā iet, it kā viss kārtībā, mēs visi saprotam, bet jā, mums kaut ko tur savi aizsardzības līdzekļi, tur viss, no serijas viss būs labi, Nē, nu, bet jūs taču... samaksāsiet. Jā, jā, nu kā, taču Reirs arī, finanses ministrs, savā intervijā rādīja, es klausījos, jā, jūs ziniet, man zvana pensionāri, jūs mums iedevāt 40 eiro to atbalstu energoresursiem, a mūsu enerģijas rēķins ir tikai 18 eiro. Mēs, Kariņa fāni, esam gatavi maksāt atpakaļ, jo jūs mums pat daudz iedevāt, jā? Tā saka Reirs un tā saka arī Kariņš, bet tā baile viņiem jau ir cita. Viņi ir aizņēmušies 18 miljardus. Tas, par ko mēs ar tevi runājam jau gadu. Un tagad izrādījās, ka naudai ir cita cena, ka vispār tagad neviens neliena aizņemties. Ka tagad jau ir apmēram tā, kad kura pirmā Eiropas valsts vispār pieteiksies izlaist obligācijas, a tur jau būs cena. Kā maz neliksies procenti, ja? Un viņi tagad ir tā nobijušies, attapušies, ka naudas ir tik maz, ka vēl nekad nav bijis. Un tie 18 miljardi ir kā tāds cirvis, kas karājās uz viņu galvas, viņi nevar vairs aizņemties un nevarēs aizņemties. Un tāpēc viņi nevar samazināt PVN degvielai, viņi nevar samazināt akcijas, viņi nevar samazināt PVN gāzei, pārtikai nekam. A pārtiks cena, tā kā Andris Bita pareizi saka, kad laikā būs dubultojusies? Vārdu sakot, viņi ir šo valsti pietuvinājuši bankrotam. Bet viss ir kārtībā. Nu jā, tas tāds viens fakts, kas tā kā netiek pārāk afišēts, bet augstās cenas kā nekad agrāk un kā nekā valdībai ir izdevīgs. Nu, kā izdevīgs? Ko nozīmē valdība izdevīgs? Nu, viņi... iekasē nodokļus vairāk. Ko nozīmē vairāk? Reku, atkal Reirs pateica, 101,102% no plānotā. Tas bija vēl pirms kara. Jā. Pasīsimies kara laikā. Bet iztīrīt pēdējos eiro no kabatām jau tā izmisumā nonākošiem cilvēkiem, tas ir valdībai izdevīgi. A kas ir tautai izdevīgi? Nu, par to viņi runā? Viņi iztīrīs un pēc tam izrādīsies situācija, ka vairs nebūs ko tīrīt. Tieši tā, tieši tā. Nē, nu, ja viņi paliek pie varas oktobrī, pat es jau meklēšu veco to koferi, noputējušo un mēģināšu uz kaut kurienu braukt. Pat man vairs te nebūs patīkam dzīvot. Bet tomēr nākamā nedēļa mēs vēl tiksimies. Protams. Vilis, šodien, ņemot vērā, ka ir 1. aprīlis, es tev nevaru nepajautāt, vai vari pastāstīt kādu politisku anekdotu? Nu, es redzēju sapni. Latvija pirmajā vietā, Saeimas vēlēšanās, iegūt 99 vietas Saeimā. Vienu vietu. Iegu Valdis Gobzems. Es ceru, ka tā arī būs. Cerēsim.